No šī gada 1. jūlija Latvijā stājās spēkā jauns likums, kas paredz obligātu kaķu un mājas sesku čipošanu. Kopš likuma stāšanās spēkā veterinārārsti atzīst, ka čipot tiek daudz mājdzīvnieki, tomēr daži mājdzīvnieki īpašnieki joprojām šaubās par šīs procedūras nepieciešamību, uzskatot, ka tā nodara kaķim sāpes vai nav nepieciešama. Tomēr procedūra norit ātri, nepakļaujot kaķi sāpēm. Nu lūk, un vispirms mēs pārbaudam, vai čips mums darbojās, ja? Tātad. Ja? Nu, lūk, mēs pārbaudam čipu, salīdzinam, vai viss numeriņš atbilst tā, kā tas ir uzrakstīts šajā lapiņā viss tā kā, ja? Nu, lūk, un tad mēs to izdaram. Latvijā prasības ir kreisajā pleca kakla rajonā, tur galvu, ja? Un mēs viņu ievedam zem ādas. Pilnīgi nesāpīgi, kā kuram ir, kam ir sāpīgāk, kam nav, bet turbo ļoti labs pacients, un mēs vienmēr pārbaudam, vai mums strādā, un šajā mirklī mums dzīvnieks ir identificējams. Čips ir neliels, apmēram centimetra lielumā, un tiek ievadīts ar īpaši tam paredzētu ierīci. Trīs dienu laikā pēc čipa ievadīšanas kaķis tiek reģistrēts datubāzē, kā arī saņem Eiropas Savienības lolojuma dzīvnieku pasi. Un tad tālāk nu, savadīta nu, grāmatiņas, protams, aizpildītas, ja, lai saimniekiem pašiem ir šis dokuments uz rokas, ka viss ir izdarīts, kad viss ir kārtībā, ja, lai viss tiešām... Nu, būtu korekti. Čipa reģistrācijas maksu nosaka valsts likumdošana. Latvijā tie ir 14,50 €. Paša čipošanas procedūras maksu nosaka katra veterinārā klīnika atsevišķi. Katrā ziņā, kolīdz cilvēki izdzirdē, ka tāds likums tiks pieņemts, tad sāk aktivizēties īpaši tie, kas laiž savus kaķus ārā. Tie sāka vairāk nākt aktivizēties, ja, un tie, kas dzīvoja iekšā, arī, protams, nāk. Bet viņiem teica, ka lai pagādi, ja viņi nevēlās to darīt, un tad tas nav obligāti šobrīd. Ja, galvenais mēģināt sačipot, identificēt tos dzīvniekus, kas iet ārā ārpus savas teritorijas. Kaķu čipošana atvieglo dažādus dzīvnieku un tā saimnieku dzīves aspektus. Ja tiek atrasts kaķis bez jebkādiem citiem identificēšanas veidiem, to var vest uz tuvāko veterināro klīniku, patvērsmi vai dzīvnieku biedrību, kur ir pieejams čipu lasītājs un noskaidrot dzīvnieku saimnieku kontaktus. Pirmām kārtām mēs zinām, konkrēti identificējam konkrētu dzīvnieku. Ir kādreiz situācijas, kad dzīvnieks kaut kur aizklīst, pazūd. Noteikti trauma, autotrauma, teiksim, tiek notriekt dzīvnieks, viņu atved uz klīniku. Mēs varam saprast, identificējot šo dzīvnieku, nolasot šo mikročipu, mēs ieejot datubāzē, mēs redzam, kas ir saimnieks, tur ir telefonnumurs, tur ir e-pasts, un mēs varam ātri sazināties. Latvijas likumdošanā noteikts, ka obligāti ir jāčipo kaķi un mājas sēski, kuri pārvietojas ārpus iekštelpām, kuri ceļo, piedalās izstādēs, uzturās patvērsmēs, vai arī kaķi, kuri tiek pavairoti, un attiecīgi jāčipo arī jaunie kaķēni sākot no 2 mēnešu vecuma.